Iešana pirtī viennozīmīgi ir viens no labākajiem spēka atjaunošanas veidiem. Turklāt pēc kārtīga pirts rituāla, esmu kā no jauna piedzimis, vēl arī pelde dīķī. Garšīgas vakariņas un spēki ir atjaunoti. Esam gatavi doties tālāk. Līvānas tikla fabrikai ir ļoti sena vēsture. Tās pirmsākumi ir datēti ar 1887. Gadu. Interesanti, ka veids, kādā tiek izgatavoti dažādi stikla izstrādājumi, joprojām ir gluži tāds pats kā vairāk nekā pirms 100 gadiem, un tā ir stikla pūšana. Kā tas notiek? To var dzēt šeit, stikla pūšanas darbnīcā. Tā tie mūsu senči dzīvoja, jāsaka, ļoti radoši un interesanti. Un vēl jūs šeit atradīsiet arī garāko tautisko jostu Latvijā, starp citu 94 metri. Preiļu mūža ir izcils 19. Gadsimta mūžu arhitektūras piemērs, bet savukārt Pils mūžas parks ir lielākais pilsētvidas parks Latvijā. Polikarps Černjauskis ir viens no slavenākajiem Latgales keramikas veidotājiem un glabātājiem. Šobrīd šeit viņa mājā ir izveidota ekspozīcija, kurā var aplūkot māla keramikas iespējas. No ikdienišķiem vienkāršiem traukiem līdz pat dekoratīviem izsmalcinātiem veidojumiem. Meitenēs, kā jūs domājat, kas te ir iekšā? Paskatieties, rotu māksliniece Liena gatavo arī šādas brīnišķīgas rotas. Tas jums. Paldies. Izskatās, ka jūs lieliski esat pastrādājušas, ko? Jā. Tagad es arī esmu porcelāns. Ziniet, tā bija tik tiešām lieliska ideja šajā nedēļas nogalē braukt uz Latgali. Mēs zinājām, ka šeit ir skaisti un ir daudz kā interesanta, bet ka būs tik aizraujoši, to gan necerējām.